Labdien! Šodienas temats būs BlackBerry Bold 9900. Šie modeļi ir populārākie un visjaudīgākie BlackBerry modeļi, kādi uz doto momentu ir tirdzniecībā pieejami. Šajā operētāja sistēmā ir iekļauta tāda lieta kā Liquid Graphics. Tas nozīmē to, ka viss, ko jūs darat displejā, ir ļoti gludi nostrādāts, viss ir ļoti atsaucīgs un plūstošs. Nav tā, ka jūs pāršķirstat skatus un viņš jums pārlec, bet viņš seko jūsu pirkstam, līdzi. Telefonam ir 5 megapikseļu fiksētā fokusa autokamera, kas nozīmē to, ka bildes tūmā nebūs tik labā kvalitātē kā bildes, kuras jūs bildēsiet no pietiekoši liela attāluma līdz bildējumam objektam. Kā jau Bold sērijas tālrunis, šis konkrētais modelis arī ir ļoti kvalitīvi nostrādāts. Šī tērauda maliņa, kas apjož visu telefonu, paņemot telefonu rokā, dod tādu pamatīgumu un kvalitātes sajūtu. Kā jau visi līdz šim esošie BlackBerry, kas ir tirgoti Latvijā, nāk ar pilno kvērtīgu klaviatūru. Šajā gadījumā šī klaviatūra ir tiešām ļoti ērta, jo viņa ir ļoti plata, ar pietiekoši lieliem taustiņiem. Kā jau mēs esam pieraduši, visiem smartfoniem ir savi aplikāciju veikali. BlackBerry'iem tas ir App World. Uz doto momentu App World'ā ir pieejams vairāk kā 60 tūkstoši aplikācijas. Šajā veiklā ir pieejams kā bezmaksas, tā arī maksas aplikācijas dažādām gaumēm, dažādām pielietojumam. BlackBerry ir lieliska ierīce saziņai. Tas nozīmē ne tikai e-pastiem, bet arī, piemēram, tūlītējās ziņapmaiņas programmiņām kā WhatsApp, Imo, Imp. Sīkākie runājām par BlackBerry Messengeri, jeb BBM, kā viņi tagad ir pierasti saukt, tad šī aplikācija sniedz iespēju ļoti ātri sazināties ar cilvēkiem, kas arī lieto BlackBerry. Papildus tam visam šīs saraksts ir ļoti drošas, viņas tiek pietiekoši augstā līmenī kodētas, lai arī kāds hakeris nepiekļūtu jūsu sarakstē vai arī sūtītiem failiem. Protams, tiek atbalstīts arī Facebook, Twitter, praktiski visi populārākie sociālie tīkli, kādi ir pieejami. Un, protams, visi šie saziņas varianti daudz lētākā nosūtīt īziņu, jo viņi patērē internetu, bet šajā gadījumā internetu patēriņš ir ļoti, ļoti minimāls, jo BlackBerry ir tā saucamā datu kompresija. Visi dati, ko jūs sūtat, ir saspiesti vēl mazāki, nekā viņi realitātē ir. Līdz ar to datu patēriņš ir ļoti minimāls. Satiecīgi atsauksies uz jūsu izmaksām. Kādu laiku BlackBerry piedāvā tādu aplikāciju kā BlackBerry Protect. Šī aplikācija palīdz nosargāt jūsu datus vai pat pašu telefonu, atgūt tādos gadījumos, ja jūs esat viņu pazaudējuši vai kāds ir aizņēmies jūsu telefonu uz neatgriešanu. Jūs varat atrast telefonu aptuveno atrašanās vietu, nosūtīt ziņu, kas parādās telefonu atradējam, vai arī nobloķēt viņu vai pat izdzēst visu informāciju, kas ir uz telefona. Ar BlackBerry tev nav jābaidās lietot internetu, jo mums tam ir divi papildu pakalpojumi. Viens ir BlackBerry 4.96, kurā ir iekļauta neierobežota datu pārraide, līdz ar ko tu varēsi sēdēt internetā kaut vai no agra rīta līdz vēlam vakaram. Un otrs papildu pakalpojums ir BlackBerry 3.72, kurā ir iekļauta 500 MB, kas priekš BlackBerry ir pietiekoši daudz.